Re, viss ēters ir te! Bet reaģējot uz Krievijas agresiju Ukrainā, satiksmes ministrija ir rosinājusi slēgt Latvijas gaisa telpu Krievijā reģistrētām aviokompānijām komerciāliem lidojumiem. Latvija šādu lēmumu ir pieņēmusi koordinēti ar Lietuvu un Igauniju. Un pat labi esam sazinājušies ar kolēģi Latvijas televīzijas žurnālisti Ievu Strazdiņu, kas atrodas civilās aviācijas aģentūrā. Ieva, vārds tev! Paldies! Esmu šobrīd sastapusi civilās aviācijas aģentūras ārkārtas situāciju un komunikācijas vadītāja Aivi Vincevu. Sveicinās, labdien! Labdien! Sakiet, lūdzu, kāpēc tiek spriests par šādu lēmumu? Jā, nu šobrīd ir zināms, ka tas būs politisks lēmums, lai sniegt tātad atbalstu Ukrainai šajā grūtajā brīdī un noteikti civilās aviācijas jomā attiecīgas sankcijas pret Krievijas federāciju. Civilās aviācijas aģentūra, kā izpildītājs, jau ir uzsākus darbu, lai tātad arī šo lēmumu pēc tā pieņemšanas realizētu dzīvē un attiecīgi noteikti aizliegumu Krievijas federācijas gaisa kuģiem izmantot Latvijas gaisa telpu. Sakiet, lūdzu, konsultācijas ar citām valstīm, vai tās šobrīd arī notiek? Jā, arī jau kopš konflikta sākuma civilās aviācijas aģentūra arī patsāvīgi veic konsultācijas kā ar partneriem Eiropā, tā arī ar kaimiņu valsts partneriem. Arī šobrīd tieši notiek sanāksme ar Lietuvas un Igaunijas kolēģiem, un arī viņi notiek šādas pašas sankcijas no savas puses, un līdz ar to mēs šādas sankcijas noteiksim vienoti. Pateicos jums, paldies, un atgriežamies atpakaļ studijā. Paldies, tā bija kolēģe Ieva Strazdiņa.